Kas ir tādi laimīgie brīži? Nu, šobrīd man laimīgie brīži ir tie, kad es esmu vienatnē, bet tāda absolūtā vienatnē. Un tad, kad es esmu uz zirgiem vai dabiņā vai kaut kur tā. Tas ir tas brīdis, kad es atnāku pie sevis atpakaļ. Un tā ir fantastiska sajūta. Tā kā saprast, kas ar mani tajā brīdī notiek. Iespējams, ka tas ir, nevienmēr tas ir ārkārtīgi pozitīvi, bet vienkārši sajust sevi, savu ķermeni. Sajust to, uz kurien man šobrīd velk, vai kur man tieši kā pretēji, teiksim, nevelk. Un tad man tāds, yes, es zinu, ko man vajag. Un ko man vajag, tas ir ne tikai par tieši šo brīdi, bet tas ir stāsts par to, ko man vajag, pieņemsim, rītdien. Ja? Rītdien es zinu, ka man vajadzēs tā kā iet savā radošumā, un tas vajadzēs, viņš atkal tāds trikīgi izklausās, jo likās, nu kā vajadzēs. Nē, bet es zinu, ka tur būs mans resurss. Varbūt nevis vajadzēs, bet gribēsies sev. Nu, man gribās, un tāpēc man vajag. Jo vajag man tāpēc, ka man gribās. Ja man negribās, tad nevajag. Nu, ko man nevajadzēs, nu, katrā ziņā es ceru, ka rītā man nevajadzēs taisīt testu. Un jau tā man diez vai būs resurss. Tātad es dzirdu, ka tev vajag kaut kā sajusties, vismaz nojaust, ko grib vai ko vajag tavam ķermenim. Jā, pilnīgi noteikti. Tad tu gribi satikt kādu cilvēku vai pastrādāt kopā ar kādu jauku cilvēku. Vēlams daudz cilvēku. Nu, vēlams foršiem cilvēkiem, nevis ar kaut kādiem nūģiem, vai ne? Ko tev vēl vajag? Bez komunikācijas un bez ķermeņa? Man vajag attīstību. Man vajag attīstību, kas ir stāsts par manu personīgo izaugsmu, kas nav saistīta ar klientiem, viņi nav saistīta ar maniem tuvajiem cilvēkiem, bet tās ir tās features, ko es atrodu priekš sevis. Tā kā, nu kā, nu es esmu tā kā būtne, kurā ir rentās būtnes, kā mēs zinām no spoguļošanas. Un es atrodu kaut kādus jaunus features, kur izrādās ir vai nu mans mīnus, nu labi, tas nevienmēr iepriecina. Bet ja ir plus, ko es nezināju, nu jā, tas ir arī tāda baiga labā sajūta. Cik ir jābūt cilvēkam godīgam? Un lai es varētu būt godīga pret citiem, nu, ar savu to, kad es izstāstu, kā es jūtos, es izstāstu savu viedokli un tā tālāk, un godīgi pret sevīm, lai man tas nenotraumē tā, kad vai nu otram vai man ir 10 gadu terapijā pēc tam. Man sevi ir jāciena. Un no šī viss sākās. Godīgums tas ir tāds patiesums, jā? Īstums. Nu, jā, īstums, patiesums, autentiskums. Man rodas aizdoma, ka tu nezinu, kāpēc gribi būt laimīgi. Nu, ir tāda lieta, nebaidīšos no šī vārda. Ķermenī tur forši komunikācijā, pašizaugsmē, vēl, un tas kopā veidos kaut kādu tādu pozitīvo, visādu foršo noskaņu un sajūtu, tādu kokteili, ja? Nu jā. Priekš kam to visu? Kāpēc nevar dzīvot tāpat vien? Nu, tā kā lielākā daļa, nu, tur slikti, nu, pavaidi, tur palamā, tur tādu, tur televīzijas ziņu raidījumu varoni vai vēl kaut ko. Nu, priekš kam? Jo tas taču prasa kaut kādu bildi. Jāmeklē, kur tas zirgs, jāmeklē, kur tā daba, kur tie foršie cilvēki. Tā ir. Un tā viņi nav, un atkal pārdzīv. Priekš kam? Un tā nevar tāpat. Zini, kā ir var. Teikšu godīgi var, es esmu mēģinājis. Es esmu tiešām apzināti mēģinājis, un arī tepat nesenā pagātnē. Es kā vienmēr piedalos projektos un tā. Bija šis stāsts par uzstādījumu, un, protams, absolūti pamatots, jā, par mierīgu, harmonisku, klusu dzīvi, kas piepilda cilvēks. Un, zin kā, ja tā godīgi jāsaka, es tiešām abrīnoju, kas tā var. Un tur ir viņu laime, nu, viņu laimes formula. Un es zinu, ka es esmu mēģinājis ne tikai tagad, bet es arī laiku pa laikam, tomēr es tā kā notestēju sev. Varbūt tagad sanāks, nu tā mierīgā, klusā, laimīgā dzīve. Nu, nesanāk man. Laikam tā mana laimes formula ir tajā attīstībā, tajā aktivitātē. Nu, jo man prāts ir nenormāli aktīvs, un emocijas man arī nenormāli aktīvs. Un, protams, ja es visu šito labumu izlaistu uz āru, jā, tad, nu, man vietējā ieliņa būtu vienkārši jāevakuē. Nu, tā kā, nu, visa šī labumiņa. Bet tāpat laikā, nu, man ir jābūt kustībai dzīvē. Un tā kustība, viņa ir ārkārtīgi dinamiska brīžiem. Un, protams, ir brīži, kad es vispār aiztaisu savus visas istabas durvis ciet, aizvaru namiņu durvis ciet, un es 3 dienas neeju ārā, tāpēc, ka es vienkārši gribu būt ar sevi. Bet tā dinamika,
Varbūt, ka es nepareizi to uztveru, bet viņa neatbilst tai mierīgai, laimīgai, klusai dzīvei. Ja tā mana dinamika ir tas mans klusums, tā ir tā mana attīstība, tā ir tā mana būtība. Jā, jo tiešām cilvēki ir ārkārtīgi dažādi, vīrieši, gan sievietes. Vienam varbūt tiešām tur meža ielociņā, pļaviņa, strautiņa, putniņa, kartupelīša, bietītes, un viņš tiešām jūtas labi. Bet man arī tas patiktu. Bet ne jau 24/7. Nē, varētu būt 24/7 apmēram 3 mēneši. Bet pēc tam nē, pēc tam viss, tad ir jāiet tālāk. Tad vajag vismaz uztaisīt līdumu mežā. Nē, tad tajos kartupelīšos un bietītēs es sāku ieviekt jaunās tehnoloģijas, un tad kā mēs tur varam piesaistīt, optimizēt spēkus, un tur aiziet viss šitas process, un tas laikam ir tas, kas man nepamanā dzīvē. Kāpēc ik pa brīdim tomēr iebraucam ciešanu grāvī? Kāpēc mēs piedzīvojam kaut kādu neapmierinātību ar sevi, vai ar citiem, vai ar savu dzīvi, vai ar savu naudu, vai ar savu veselību? Kāpēc pasaule tik nežēlīgi ir iekārtot? Nežēlīgi iekārtot pasauli. Nē, pasaule nav nežēlīgi iekārtot. Iedomāties, ka dzīve vispār bez ciešanām ir iespējama, es domāju, ka tā ir absolūta ilūzija. Tas tā nenotiek. Tāpēc, kad mēs esam šeit uz zemes, mums prāts ir kaut kur gaisā, emocijas mums ir vēl kaut kur, vajag dinamiku, tā kā es teicu, tikko ir man, kādam vairāk, kādam mazāk. Un tu nekā neiztiks bez šī tā iespēriena, vai es pati sevi iespēru, vai man kāds no ārpasaules iespēru, ka hei, tu paskaties vienkārši uz kurien tu ej, come on, nāc mājā, ja? Tas ir viens. Bet otrs, man liekas, ka tas lielākās ciešanas godīgi, man liekas, ka mēs sagādājam sev paši. Vismaz par sevi es zinu, ka tiešām. No vienas puses es sev ļoti mīlu, bet no otras puses, ka es mēdzu būt sev tāds ienaidnieks, vienkārši, tieši kāpēc. Protams, ka es zinu, kāpēc, tāpēc, ka mēs ar to strādājam, mēs ar tevi ar to esam strādājuši un tā. Bet vienalga, kad tas aiziet automātā, es neesmu godīgi pret sevi. Pirmais un galvenais, es neesmu godīgi pret sevi. Es mēģinu neapzināti, uz tās automātiskās programmas bāzes, tā kā noreaģēt uz citu cilvēku vajadzībām, vēlmēm, argumentiem, vērtībām, kas man kādreiz ir likušies iespējams, ka tas tā ir, jā, tas ir pareizi, šobrīd es esmu mainījusies. Un tajā reakcijā, tad, kad es sev pasaku nē, es pasaku tam otram jā, un ko es izdaru, es sev nododu. Jā, un nodevībai vienmēr ir ciešana baža. Bet tas jau nav tīšām. Tu jau apzināti nelietību pret sevi nenodari. Nē, tur ir stāsts par to automātisko programmu, kas man nāk no tūrienes, ar kur es tik ilgi sen strādāju. Es pat nemaz nezināju, ka viņi tādi ir. Jā. Viņi izrādās ir. Tas pazīstamais sūds, kaut arī sūds, bet viņš tāds tā kā pazīstams un pieciešams. Jā, tad cik gadi kopā jau, vai ne? Labi zinām visu, kas un kā un kāpēc, bet, redz, tas nekur neved īsti. Nē, tas ved īstenībā uz tādu stabilu, mierīgu, pazīstamu situāciju. Vai tur ir iespējama laime? Tu šo jautājumu es laikam nevarēšu atbildēt. Varbūt kādam ir. Varbūt, ka tā arī ir tā laimes sajūta būt stabilam savā vidē, zināt visus keisus, plusus, mīnusus, neko nemainīt. Tas kriterijs droši vien ir, vai tas cilvēks attiecīgais, kad dzīvo tajā savā kastītē, jūtas labi. Ja viņš jūtas labi, kāpēc ne? Par to arī stāsts, jā. Ja viņš tiešām subjektīvs pateikt, jā, es dzīvoju labi un viss sliktās situācijas diezgan veikli spēja atrisināt, tad laikam tiešām tas nav jāmaina. Bet varbūt, ka viņš nezina, uz ko var mainīt. Es neesmu redzējusi, pieņemsim, nezinu, kā tur kāds pilnvērtīgi realizē gan savu biznesu, tur attiecības, visu, jā. Es neesmu tādu informāciju dabūjusi un es neesmu meklējusi. Un tad man liekas, ka tajā savā kastītē, principā, kāpēc gan nē? Ir gana labi. Un paskatās, kaimiņi jau tāpat dzīvo. Kaimiņiem vispār sliktāk varbūt, vai ne? Āfrikā tā kas te man, ka Āfrikā bērni rādu mirst un ir kari. Un kāpēc, ko es te vispār lācu no biksēm ārā? Hei! Atgriezies pie sevis, ej pie sava zirga, ej uz savu vadziņu, un spēlē savu spēli. Jā, par to ir stāsts, un tā pēdējā man laika lielākā atziņa ir tā, ka mans lielākais keiss ir tas, ka es vienmēr domāju, ka es ar visu varu tikt galā pati. Ja tā paskatās, tā racionāli no malas, idejiski var, ko tik es nevaru, vai ne? Bet vai vajag? Jā. Vai vajag? Vai vajag pašam labot kompūteri, labot mašīnas, ļaut zāģēt? Matus pašam nokrist, tā kā baigi neskan. Un atzīt to savu
to savu kaut kādu nevarēšanu, nemācēšanu. Kļūdu. Vispār paprasīt palīdzību. Jā, tas ir tāds, kāpēc? Varbūt pāries. Varbūt pāries. Jā, varbūt pāries. Un saproties, kā nepāriet, tā nepāriet. Jā. Bet tu strādā arī ar klientiem, ar spoguļošanas grupām. Kā šai darbošanās lietai ir nozīme tajā laimes sajūta kokteilī? Tavā personīgā. Nu, pirmkārt, tā pavisam neprofesionāli teikšu, ka es tur jūtos kā zivs ūdenī. Ja? Pieļauju, ka tie ir mani talanti, varbūt tās ir manas zināšanas, varbūt tā ir pieredze no kolēģiem vispārējais kopā. Jā, bet tā ir tā zona, kurā es tiešām tā kā es sajūtos, es izpaužos, es spēju ieraudzīt plusus, mīnusus atkal. Un galvenā tā sajūta ir kāda, ka tā mana dzīves pieredze, labi, tas varbūt izklausīsies šausmīgi iedomīgi, mana dzīves pieredze, manas zināšanas un kaut kādi tās manas atgriezniskās saites var palīdzēt cilvēkam paskatīties uz lietām savādāk. Ieraudzīt. Viņam nav jāpieņem tas. Viņam nav jāiet tā kā, es arī cenšos neteikt, kas ir jādara, bet reizēm varbūt neapzināti sanāk. Bet viņš var pastīties citu skatu punktu un tā kā pajust, tā kā paplašināt to savu redzējumu. Un tad, ja tā rezultātā vēl cilvēki piedzīvo izmaiņas savās dzīvēs, kas nav, protams, tikai atkarībā no manas vai no spoguļošanas, absolūti nē. Bet tas iekustina procesus. Jā, tur ir milzīgi gandarījums, sajūta, piepildījums, un caur šito es attīstos. Jā, tad darbs dara arī darītāji. Darbs dara darītāji. Un nedarbs arī dara darītāji. Labi, lai tev daudz visādi forši brīži. Paldies tev. Hello.